Re, viss ēters ir te! Liels festivāls praktiski pašā pilsētas centrā. Šogad pirmo reizi pozitīvus Rīgā, Lucavsalā. Mūziku un gaismu pamelē manījuši daudz rīdzinieki, bet kāds noskaņojums Lucavsalā no turienes tiešraidē pievienojas mana kolēģi Ieva Strazdiņa. Sveika, pirmā diena ir pagājusi vai lielpilsēta un tas, ka ballīti jābeidz jau vienos naktī, nevis kā ierasts tā turpināts līdz rītam, vai tas nemazina apmeklētāju prieku? Sveika! Iespējams tāpēc, ka ballīti šogad jābauda, tā teikt, ierobežotā daudzumā, šeit sanākušie to dara ar pilnu jaudu. Paši festivāla organizatori šo dēvē par 14 gadu laikā iespaidīgāko festivāla programmu jau drīzumā mums aiz muguras esošās skatuves kāps latviešu dziedātājs Ansis, taču par šī vakara naglām visticamāk kļūs amerikāņu dziedātāja Megan Thee Stallion, kurai bija jāuzstājas jau vakardien, tāpat arī A$AP Rocky un Lielbritānijas DJ duets Avalanches. Kas interesanti, tad ņemot vērā to, ka vakardien Megan Thee Stallion neuzstājās, tad šodien arī būs derīgas tikai vienai dienai, proti piekdienai iegādātās biļetes. Šeit sanākuši pat labam ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti daudz cilvēku, un tas, ko mēs varam manīt, ir, ka festivāla publika ir kļuvusi manāmi arī dzen jaunāka. Pat labam laikapstākļi mūs tik tiešām lutina arī lietus atšķirībā no vakardienas nelīs, tāpēc, nu, izskatās, ka cilvēku šeit kļūs aizvien vairāk un vairāk. Vēl arī noteikti jāliek ir aiz zaus sekojoša lieta, proti festivāla organizatori arī šodien neaicina šeit doties ar privātajiem autotransporta līdzekļiem, labāk izmantot sabiedrisko transportu, doties ar kājām vai arī ar skrējriteņiem, kurus var iznomāt. Un arī šovakar pēc festivāla noslēguma noorganizēti pat veseli 15 papildreisi trolejbusiem, kas tad dosies no Lucavsalas tālāk jau pilsētas centra virzienā. Jā, šobrīd izskatās mums apkārt cilvēki dodas no vienas skatuves uz nākamo. Es nezinu, es domāju, ka jūs mūs arī studijā varat diezgan labi dzirdēt, jo grūti ir atrast tādu Rīgas iedzīvotāju, kurš šobrīd festivālu nedzir tuvākos vai tālākos nostūros. Bet tiešām tā atmosfēra ir ļoti, ļoti, ļoti fantastiska. Jā, paldies tev, Ieva, par šo reportāžu. Tātad festivāls pozitīvs turpinās vēl šovakar līdz pulksten vieniem naktī.